Sveicināti visapkārt internetā, sveicināti visapkārt pasaulē. Mēs atrodamies Latvijas Universitātes sociālo zinātņu fakultātes multimediju studijā un startē raidījums meklējot un atrodot talantus. Vārds startē nozīmē pirmā reize. Un pirmajā reizē uz sarunu Tālvaldis Kronbergs esmu aicinājis Lindu Mazuri. Sveicināta, Linda! Sveiks, Tāli! Mēs ar Lindu esam pazīstami ilgāku laiku. Vārdu ilgāku laiku es esmu licis pēdiņās, jo ilgāks laiks nozīmē ļoti ilgāks laiks. Un tāpēc mūsu saruna būs uz tu, lai tas nevien nepārsteidz, un arī, lai nepārsteidz, varbūt tas, ka Linda kādreiz mani sauks par Tāli. Tā mēdz būt. Raidījums ir gan tehniski, gan arī saturiski eksperiments, jo šis ir pirmais, ir jāpaskatās, kā tas darbosies. Un jāpārliecinās arī, vai tehniskās iemaņas manas vājās, teiksim tā, ļaus raidījumam notikt līdz beigām. Mēs ļoti ceram, bet jebkurā gadījumā jau savlaicīgi paldies Dmitrijam Glazunovam, kurš palīdzēja ar tehnikas sastellēšanu, tā es to saukšu. Ir tāds tiešaistas sociālais medijs Twitter, kuru tagad visi sauc par X, bet adrese tā pati palikusi Twitter.com. Un šajā Twitter.com slīpsvītra vīnotava var lasīt juriste, starptautisko tiesību, cilvēktiesību un vēlēšanu eksperte, gastrodiplomātijas, pārtikas, vīna un dzīvesveida apskatniece, organizācijas Katalonijas ārzemju draugi, viceprezidente. Vai es pateicu vispareiz, Linda? To, kas ir rakstīts Twitterī, jā. Jā, es tur, protams, tevi ir angliski rakstīts, tu piekrīti visam, ko es tagad nosaucu. Piekrīti, pilnībā. Es domāju, ka raidījuma laikā mēs vēl precizēsim un papildināsim, jo, manuprāt, šeit jau ir intensīvs talantu uzskaitījums, bet ņemot vērā, ka ir pirmā saruna, tad tomēr tas pirmais īstais jautājums būtu tāds. Kādas ir tavas pirmās domas, ja dzirdi vārdu talants? Es iesākšu ar to, kas tev gribu apsveikt ar šo eksperimentu. Paldies. Un novēlēt tev daudz talantus. Šeit studijā, un es arī gribu atzīmēt tavus talantus. Labi, bet tomēr tas tad, vārds talants, ko tu domā, dzirdi talants, jo bieži vien jau arī, nu, medijos saka, talantīgs mūzīts, talantīgs mākslinieks, talantīgs rakstnieks, un ko tu tad mirklī domā? Es domāju, ka talants ir kaut kas tāds, kas cilvēkam vienkārši padodās. Tur nevajag daudz mācīties, daudz iespringt uz to, lai kā nebūtu dzīvē, cilvēks kaut kā ieslīd tajā jomā, kur viņam ir talants. Bet mēs arī saskaramies ar tādām lietām, kad redz, ka cilvēkam kaut kas neiet, un viņš tā kā varētu pateikt, ka nesaprot varbūt. Tavuprāt, vai to talantu maz var tā atrast? Vai tā, domāju, kā tu minēji, ieslīdēt? Var? Kas ir jādara? Nu tā, īsti meklējot, un es nezinu, ko es gribu darīt, un es gribu meklēt savu talantu, es nezinu, es droši vien mana pieredze, vai mana būtība ir tāda, kad es tajā esmu ieslīdējusi. Sākot no skolas. Es mācījos humanitārajā klasē, ko daudz tagad uzskata, ka varbūt tas nav tas labākais, un kad ir jāmācās matemātika. Nē, es nebiju dumi matemātikā, man vienkārši tas nesagādāja prieku. Es varu atrisināt uzdevumu, bet man pēc tam nav prieks. Bet es varu uzrakstīt sacerējumu, es varu piedomāt pie vārdiem, kā viņus lietot, kāds ir teikums, vai viņš pateikts vienā veidā vai otrā skan labāk. Man ir prieks par to, tas man iedvesmo, tas man sajūsmina, un tāpēc es domāju, ka tas humanitārais ir tas mans talants. Tātad faktiski sanāk, tomēr daļa eksperimenta ir bijusi. Jo vienādojums vai uzdevums matemātika, labi, skolā tur brīvā izvēle bija
minimāla vai nebija nekāda. Un tomēr tu tajā mirklī caur šiem uzdevumiem tomēr jau sajūti, kur ir tas virziens, kur jādodas. Jā, es aizslīdēju par to. Jā, labi, bet jāatrod talantu, tavuprāt, kas ir jādara? Es domāju, viņš ir jāpilnveido, jāizkopi. Jāmēģina iet uz izcilību. Izcilība. Tas tāds bīstams vārds, ne? Ja tas nekļūst par mānību vai apsēstību, tad nē. Labi, tad mēs pieturamies pie tā, ka talantu var tomēr atklāt, ka iespējams visvieglāk to izdarīt ar salīdzināšanu. Starp to, kas labi izdodas vai patīk, un uz to, varbūt, kas izdodas, bet ne tik ļoti labi patīk. Es domāju, ir arī tāda talanta, ka cilvēks vienkārši piesēžās brīvajā laikā un sāk zīmēt vai dungot dziesmas pie sevis. Vai iet un trenējās, viņam vienkārši gribas izlikt savu enerģiju un viņš atrod to savu talantu sportā. Bet viņš noteikti brīvajā laikā nesēdēs pie papīra lapas un nezīmēs. Nu, tātad talants arī saistībā ar daļēji varētu to saukt par maizes darbu? Vai tas būs tāds, ka viņam visu dzīvi tas būs? Nē, bet tam obligāti tas varbūt arī hobijs. Labi, atbilde pieņemta. Mēs esam ieskicējuši tātad apmēram to mūsu virzienu. Un, kā jau es minēju, mēs ar Lindu esam pazīstami ilgāku laiku, un tad, kad mūsu ceļi krustojās pirmo reizi, tad, protams, zāle bija ļoti zaļāka, daudz zaļāka. Un tāpatās skaidrs, ka nu, arī zālē līdzīgi kā talanti kaut kad sāka augt, sāka meklēt savu saulaino placi, un tāpēc jautājums tu jau nulikā pieminēji par vidusskolu, bet no kurienes tu esi? No kurienes? Kas ir tava dzimtā vieta? Es esmu dzimis Rīgā. Nedaudz savas dzīves nozīvojas Lielvārdē un atgriezties Rīgā jau kurā paudzē. Tu sevi uzskati par rīdzinieci? Jā, es absolūti esmu pilsētas cilvēks. Un jo lielāka pilsēta, jo man vairāk patīk, un Rīga man iedvesmo. Un tev nav tāds mazais sapnītis? Jau, piemēram, tu pieminēji Lielvārdu, nu te Lielvārdē. Mājiņu? Nē, noteikti nē. Tu zini, ka arī tagad lielās pilsētās, tā skaitā Rīgā, ir apkaimju kustība. Apkaimis kā nu, tāds oficiālā dzīves vietu var teikt, ka tu esi rīdzinieks, bet esi piemēram no tādas un tādas apkaimes. No kādas apkaimes esi tu? Es šobrīd esmu no Rīgas centra. Bet zimi, augi, kā, ko tu uzskati par tādu savu rajonu? Nē, es ļoti labi jūtos centrā. Ā, skaidrs, tu nestāstīsi, no kur rajona es tu labi jūties centrā. Ar ko centrs tev ir labāks? Kāpēc tu tieši centrā vislabāk? Kas ir tās īpašības centram? Man patīk dzīvība apkārt. Man patīk, ka dzīve kūsā, kad es esmu pašā centrā un tajā pašā laikā tās ir manas mājas, kur es varu apkārt visam notiekošiem justies labi, bet tajā brīdī, kad es gribu tajā mutulī būt iekšā, tad es varu visu aiziet kājām. Es varu aiziet uz operu, es varu aiziet uz muzejiem, es varu tur iedvesmoties, es varu aiziet uz parku pasēdēt, es varu aiziet iepirkties. Man viss ir apkārt, rokas stiepien attālumā. Šajā ziņā Rīga, protams, ar saviem bulvāriem un pilsētas centra parkiem ir, manuprāt, īpaša un iedvesmojoša vieta. Tu esi daudzās vietās arī dzīvē bijusi, tu mēdz tā salīdzināt, Rīga, nu, un piemēram, tu esi kaut kur. Jā, varbūt. Bet tas tā nav tā, ka tu aizbrauc. Nu, ziniet, Parīze forša, bet Rīga man patīk vairāk. Nē, es tad drīzāk iedomājos, ka es varētu dzīvot kādā lielākā pilsētā. Vēl lielākā Jā. Pilsētā. Labi, es saprotu. Rīga ir mazākā galvas pilsēta laikam, kurā es esmu dzīvojusi. O, es sapratu zaļāk kustība. Laikam tevi savās rindās nedabūs, jo tev patīk bulvāri un tādas lietas.
Nē, es esmu absolūti atvērta zaļai kustībai. Man patīk uz balkona audzēt garšaugus. Būs. Mums ir sarunā ieplānots temats. Tad par dzīves vietu un dzimto vietu esam vienojušies, noskaidrojuši. Vai tu esi apmeklējusi bērnu dārzu? Nē. Nē. Tu uzreiz gāji pirmajā klasē. Nē, es gāju sagatavošanā. Sagatavošanā gāju. Kādas tavas pirmās atmiņas vispār no tā laika, no sākuma skolas? Labi, pamatskola jau, mēs jau kļūstam lecīgāki varbūt un apņēmīgāki un tīņu vecums tad ir, bet pats sākums kādas tavas atmiņas? Ja tu mani pazīsti, tu būsi pārsteigts, tas bija diezgan kluss bērns un man īpaši nepatika. Man īpaši nepatika visa tā atmosfēra un apkārt cilvēki, un es vairāk tajā laikā biju tāda vienpatne. Lai gan varbūt tās es tagad arī tāda esmu, manī sadzīvošie kontrasti. Tas, ka man ļoti vajag sabiedrību, un es ļoti komfortabli jūtos, un es varu būt sabiedrības dvēseli, un tajā pašā laikā es tikpat komfortabli jūtos viena pati, un man nevienu cilvēku nevajag nedēļām ilgi. Vai ir kādi... no tā laika klases biedri, nu, protams, gadi iet un tā, kuriem tu tā kā tā dzīves ceļi ir krustojušies vai varbūt pat tagad krustojās? Nē, no lielvārdas laika nav. Man bija viena interesanta tikšanās ar to, ka tas, kad es no lielvārdas skolas aizbraucu, un tad es Rīgā satiku... Nejauši vienu cilvēku, ar kuru mēs sākām runāt, un es sapratu, ka viņš tajā pašā klasē, kurā es esmu gājusi īsu posmu, pēc tam, kad es jau vairs tur nebiju, ir tajā klasē pievienojies. Tā kā mēs zinājām viens un tos pašus klases biežus tikai no dažādu laika. Un, protams, arī skolotājs. Jā, lai gan sākuma skolā jau ir citi skolotāji, vidusskolā citi. Sākuma skola beidzās... Vidusskola. Tas jau tāds nopietnāks laiks. Tev bija izvēle, kur tu mācīsies vidusskolā, vai tas bija tā kā jau ierakstīts, es nezinu, ģimenes plānā vai rajona plānā? Nē, man nebija. Es izvēlējos tieši šo humanitāro, jo tajā laikā bija iespēja eksaktā programmu mācīties un humanitāro. Es izvēlējos humanitāro. Mācījos visus tos priekšmetus, kurus tagad cilvēki uzskata, ka... Tas nav tik prātīgi mācīties, kā, piemēram, latviešu valoda man bija laikam katru dienu, un literatūra katru otro dienu, un divas svešu valodas, un kultūras vēsture, un mākslas vēsture, un rasēšana. Vai šī izvēle to ģimeni ietekmēja, vai tu, teiksim, jau pati caur sākumskolu un pamatskolu līdz tam bija nonākusi? Nē, tas ir tas, ko tu sauc par tiem talantiem. Tu sajūti, ka tas ceļš pa labi nē, bet ceļš pa kreisi jāiet. Jā, es sapratu, ka man absolūti nerada prieku matemātika, man nerada prieku ķīmija vai fizika. Es vienkārši tur nespēju atrast to prieku, to interesi, aizrautību, deksmi. Es varu izpildīt kaut kādu eksperimentu, jā, tur viss sanāk, tur kaut kas burbuļo, tur kaut kas notiek, bet man par to nav prieks. Es negribu aizvarot durvis vai klases durvis vai aizvarot grāmatu, es negribu par to domāt. Man tas absolūti neinteresē. Manuprāt, jau mīlestību uz matemātiku arī pat ja mainītu to sistēmu, ja cilvēks uz to aicinājumu nejūt, nu, piespiest jau nevienu nevar mīlēt matemātiku, līdzīgi kā Raini starp citu. Jā, droši vien. Bet, nu, jā, skaidrs ir, ka Latvijai ir vajadzīgi arī darbinieki un strādnieki, es pat nezinu, programmēšanas pasaulē, arī Rīgas Tehniskajai universitātei ir vajadzīgi savi studenti, un arī Latvijas universitātes sociālo zinātņu fakultātei un vajadzīgi savi studenti, un juridiskai fakultātei arī savi studenti. Bet, es domāju, tas ir ļoti labi, kad būtu tā iespēja, ka tas, kur cilvēks tiešām jūt, ka tas viņam patīk, un es neticu, ka ir tikai tā, ka visi saka, ka matemātika ir grūta, ka viņi neko nesaprot, ir noteikti cilvēki, kurš tas aizrauj.
Jā, pilnīgi noteikti, un vislabākie aizrāvēji jau noteikti ir aizrautīgi skolotāji. Kāds tev ir atmiņas par skolotājiem? Visumā pozitīvs, bet man nav tādu... Nē, protams, man ir cilvēki, kurus es varētu izcelt, jo, bet es nedomāju, ka to noteica skolotāji, vai man patiks matemātika, vai man patiks valoda. Tas ir tas, kas man pašai padodās. Tas būtībā nozīmē, ka varbūt bieži vien mēs pārvērtējam kaut ko no malas, ārējo iespaidu uz mums, jo daudzas lietas patiesībā ir mūsos pašos jau. Nē, es piekrītu, ka tad, ja tu nesaproti, ja tev neparāda, tas būtu tas skolotāja pienākums, ja tev tiešām tas skolotājs ir neprofesionāls vai neinteresēts, un tu nesaproti, tad jā, tad to varētu tā teikt, ka tā ir skolotāja vaina, bet tajā brīdī, kad es varu izrēķināt to uzdevumu, vai es varu veikt to eksperimentu, un es saprotu, ka tas skolotājs man ir labs, bet man tas neinteresē. Tad tā nav skolotāja vaina, jo es nedomāju, ka cilvēkam viss varētu interesēt. Vidusskola tuvojās noslēgumam, un arī tev bija jādomā, ko darīt tālāk. Tā jau bija tāda vīzija, ko tu darīsi pēc vidusskolas? Vai tu ņēmi pauzi? Tagad arī... Pat labais tonis pēc vidusskolas varbūt vienu gadu atpūsties, saprast, ko vispār darīt, vai arī meties iestāšanās eksāmenos. Nē, man nebija tā, kad es... Man vispār tā nav dzīvē, kad es visu esmu uzrakstījusi, un man ir tāds dzīves plāns, kuram es dzelžaini sekoju. Man vairāk ir lietas, kas mani aizrauj, un tad tas ceļš mani aizved, un tad es, protams, cenšos ir pielikt klāt, mācīties, izzināt, saprast, bet man nav tādu vienu pareizā ceļa, kam es sakotu. Es jau pieminēju Twitter, tagadējo X, un juriste. Nu, juriste tas nozīmē manā priekšstatā par pasauli. Ja? Tā ir persona, kas saprot likumus, saprot, kā tos piemērot. Un tur Nu, tā nav joka lieta, jo tas bieži vien varbūt arī saistīts ar cilvēku likteņiem. Pareizi. Kā tu nonāci līdz šai vēlmē kļūt par juristi? Kas tev aizved uz to pasauli? Jo jurists īstenībā jau ir arī, var teikt, ka laba klasiska izglītība. Jurists. Laikam tas arī aizveda. Bet es tev varētu nepiekrist tajā jomā par cilvēku liktiņiem. Tu noteikti paņēmi to jomu no jurisprudences, kas man vismazāk uzrunāja un ko es zināju jau pašā sākumā, ka ja man ar to būs jānodarbojas visu dzīvi, tad ne pat visu dzīvi, pat kādus pāris gadus, tad es mācīšos kaut ko citu. Un tas ir krimināla tiesības un krimināla tiesība joma, kas... Tieši tāpat kā matemātika, tas no jurisprudences ir tas, kas man nekad nav uzrunājis. Un kas tev uzrunāja? Man uzrunāja sākumā civiltiesības, un pēc tam es sapratu, ka man vairāk uzrunā starptautiskās tiesības, jo tas man atkal pavēra citus horizontus. Bet studijas tātad Rīgā? Jā. Latvijas universitātē? Nē, Policijas akadēmija. Policijas akadēmija. Policijas akadēmija ir slavena ar to, ka to aiztaisīja, aizslēdza un citā formātā tā tagad ir atjaunojusies kā vairāk augstskolu sadarbības projekts, bet es pieļauju iespēju, ka apgūtās zināšanas jau gan Policijas akadēmijā, gan, piemēram, Latvijas universitātes juridiskajā fakultātē jau vienādi labas ir, ja vien studē. Jā, noteikti tas ir atkarīgs no tā, ko tu gribi un cik daudz tu paņem no mācību iestādes, no tā, ko tev piedāvā. Un tajā brīdī, kad tu studē, es domāju, ka daudz būtiskāk ir pašam lasīt, apgūt. Un man bija tā iespēja, kad man paralēli bija darbs un man tā prakse varbūt tās jau bija lielākā nekā tieši tas akadēmiskā kvalifikācija. Kā tu vērtē, tagad jau ar laika distanci,
Tu nesaki sev kādreiz tā, ai, būtu es labāk vairāk lasījusi, nekā uzreiz strādājusi. Jo gal galā, es arī saprotu, tas ir izaicinājums, gan studijas, gan darbs paralēli, tam daudz ir gājuši cauri, tas nav viegli. Bet man nebija dienas nodaļa. Man bija neklātiena. Bet jebkurā gadījumā diezgan spēcīgi sev jāmotivē. Kā tev bija ar to motivēšanu? Jā, man galvenā motivācija bija tas, ka man ir vajadzīgs diplomas, man ir vajadzīga izglītība. Un viss tas liekais varbūt tās, kas, nu, labi, latīņu valoda, man viņa beigās noderēja. Es to atklāju tikai pēc vairākiem gadiem, bet mācoties spāņu valodu, jā, ļoti noderēja latīņu valodu. Nu jā, to mēs zinām. Jā, par to man te ir tāds piezīmīt par valodu skaitu. Ja jau tu ieminēji, tad man ir rakstīts, ka tu zini latviešu, krievu, angļu, franču, spāņu, portugāļu un katalāņu valodas. Jā, vienīgais, kad es nezinu krievu. Vai es nezini? Vai tu nekad nezināji? Krievu valoda ir tā, kur es neesmu mācījusies tā nopietni. Varētu teikt, ka es viņu mācījos, ka viņa bija obligāta, bet tajā laikā, tas jau bija atmodas laikā, kad tāda krievu valodas nemācīšanās vai sabotāža skolā bija avangardā. Un līdz ar to es saprotu, bet es nezinu, es jebkad dzīvē vispār esmu runājis krieviski, un es arī nemēģinu. Tas ir interesanti, ko tu saki, jo Rīgas centrā, piekrītu, var arī, tas ir attieksmes jautājums, vai tu runā krieviski vai nerunā, arī pirms gadiem tā bija, jā. Bija iespēja arī bez krievu valodas iztikt. Lai arī, varēja satikt cilvēkus, kuri, kā latviski nevienu vārdu nesaprotu. Bet tad es tiešām sevi pozicionēju tā, ka tā nav mana problēma. Jā, es tev piekrītu. Es izmantoju šo apzīmējumu, tu zini, un bieži vien, ir tas, divas puses ir pašvērtējums, un tad oficiālais vērtējums. Tu visās valodās šajās vari, tu zini, var sarunāties, saproti, vai arī tu tā kā turpini pilnveidot valodas zināšanas? Nu, spāņu valodas, domāju, man ir pirmā sešloda, angļu otrā, bet tad es esmu konstatējusi, ka tas ir atkarīgs no temata. Un tā kā tā neviena, man nav dzimtā valoda, tad ir jomas, kur es esmu vairāk lasējusi vai studējusi vai runājusi. Un tad tās tēmas man ir vieglāk. Nē, saprašanas līmenī noteikti angļu un spāņu saprotu pilnībā un... Bet no runāšanas viedokļa, es domāju, ka katru valodu tomēr raksturot tas, cik labi tu viņā runā. Un tās ir abas valodas, kurās es runāju. Tās tēmas, kur viena vai otra varētu būt labākā līmenī atšķirās, bet tās ir arī tās valodas, kurās es lasu grāmatas, dzeju. Nu, pilnīgi jebko. Nu, tātad tas jau ir ļoti labs līmenis. Ai. Bet tu saki, varbūt tev ir sarakstiņš ar kādām vēl valodām. Kurus tu vēl gribētu apgūt. Nav tāda sarakstiņa? Es domāju, tagad ar vienu populārāk paliek tas, ka cilvēki turpina mācīties un ir dažādi Twitter izaicinājumi un dažādas programmas pašmācībai, kas tev palīdz. Es domāju, ka es jebkuru no romāņu valodām varētu diezgan ātri apgūt. Jo latīņu valodas pamati, kā izrādās, noderēja. Noderēja latīņu valodas pamati, bet pēc tam, kad apgūsti spāņu valodu, tad ir portugāļu valodu daudz vieglāk apgūt, un franču un katalāņu, tas ir romāņu valodas. Un tad, kad es biju Moldovā un kādu divus mēnešus tur strādāju, tad, protams, ka es aizietu uz veikalu vai aizietu uz tirgu vai uz kafēnīcu, dzirdot rumāņu valodu, jā, es viņu sāku saprast pamazām, un es domāju, ja es tur padzīvotu pusgadu, nu, tas droši vien, ka būtu B2 līmenis.
Un tas arī nozīmē, ka arī varbūt raksturo tevi, ka tu esi atvērta dzirdēt un atvērta mācīties. Valodas ziņā es domāju, ka tur ir vēl viena joma, kad es cenšos neuzspiest valodas, jo es labi zinu, kāda ir koloniālisma politika vai okupācijas politika, kad tev kādu valodu uzspiež. Un tā kā tās valodas no sarakstiņa spāņu, arī angļu, franču ir lielas valodas arī pateicoties koloniālismam, tad esot valstī, kur varētu būt šī problēma un kur cilvēki varētu justies diskomfortā, es tomēr cenšos, lai viņiem būtu iespēja runāt viņu valodā. Jāsaka, jā, tas ir cēli, ja tu zini valodas, tad to var īstenot. Jā, es cenšos, lai manā darbā tad man ir tulks. Ā, arī viens no variantiem. Valodām mēs pieskārāmies tā kā samainīju punktiņas vietām, jo... Jo es ierunājos ne pēc tava plāna. Jā, šausmīgi, kā lai es tagad tiek galā. Bet plāni ir labi ar to, ka tos var mainīt. Lūk, un pie studijām man ir tāds studijas čīles universitātē. Vai es pareizi jūs iztulkojas? Jā. Tagad tā, pasaki man, ir Latvijas policijas akadēmija. Tur tu iegūsti bakalaura grādu, ja es pareizi saprotu. Jurista kvalifikācija arī, acīm redzot. Un, lūk, Čīles universitāte. Kur ir Čīle, kur ir Latvija. Uzreiz iedomājamies, ka Čīle nav Eiropā. Iedomājamies, ka tajā laikā internets bija, bet mobilē sakari ar Čīli nebija. Ne, paldies par šo piebildi. Tātad tas diezgan būtiski saprast ir, ka tie ir kaut kādi gadi. Tas ir šis gadsimts. Tu es vairs neatceros. Labi, bet jebkurā gadījumā tas, nu, tas ir tad... Tātad, kad vēl internets ir tāds, kāds tas ir, un mobīlie sakari ir tādi, kādi tie ir. Kāpēc tik tālu? Kā jau es teicu, man patīk ieslīdēt. Es pirms nodzīvoju pusgadu Spānijā, man bija praksa. Es tajā brīdī domāju, kad es esmu iemācījusies valodu pietiekam labā līmenī, lai varētu studēt. Tad, kad man bija jāstudē tieslietas spāniski, es sapratu, ka tomēr būtu bijis labāk, ja es būtu pamācījusies valodu pirms tam vairāk, jo tā man bija papildus slodze, bet es nevienu mirkli nenožēloju. Ne tikai tāpēc, ka tā ir cita kultūra, cita valoda, cita domāšana, cita mentalitāte. Citi klimatiskie apstākļi. Jā, jaunais gads ir tad, kad ir silts. Jā, tā varētu būt. Un Spānija, tātad Spānijā tu nokļūsti, bet arī kā tu uz Spāniju nolēmi braukt? Spānija ir tuva, un aizbraukt praksē uz Spāniju. Tas nav sarežģīti, tu saki? Nē, nu noteikti tas bija. Tajā laikā tas bija nedaudz sarežģītāk nekā tagad, bet kopumā jau ne. Esot Spānijā, tur tu uzreiz varbūt atklāji arī, nu, savā ziņā varbūt Latvijā bieži pat neredzamo spāņu valodas pasauli. Jā, tā man, tajā brīdī man tā ievilka. Jo spāņu valodas pasauli nozīmē arī Dienvidu Ameriku, ne tikai Eiropas kontinentu, bet arī Dienvidu Ameriku. Jā, un tur saslēdzās kopā tas, ko tu teici, tas, kad vasara ir, tas, kad mums ir ziema un otrādāk, un tajā brīdī, kad es sapratu, kad es gribu studēt, tad... Spānijā man būtu bijis jāgaida 8 mēneši apmēram, bet tā kā Latiņamerikā viss ir otrādāk, tad es ļoti ātri varēju pieteikties, un pēc 2 mēnešiem es biju Čīlē un studēju. Bet vispār es būtu gribējusi studēt Barcelonā. Bet pirmkārt, tajā laikā es nerunāju kataloniski, un... Es sapratu, ka es varu rakstīt darbu spāniski, bet pasniedzējs var izvēlēties runāt katalāniski, un es sapratu, ka
mācīties to liņu, un otra valoda, kura ir ļoti līdzīga, ka varbūt tās man būs pa grūtu. Otrām kārtām man bija jāgaida tie 8 mēneši, kad tur sāksies dokumentu pieņemšana un mācību gads, bet man spāņu valodas zināšanas man pavēra iespēju aizbraukt uz citu kontinentu. Bet tā bija sagadīšanās, ka Čīle nevis kāda cita no Latīņa Amerikas valstīm. Es tu saku, tu tā ieslīdēji. Es tev tur tā vienkārši parādījās uzraksts Čīles universitāte. Es skatījos tās programmas, un Čīles universitāte bija, acīm redzot, labāka reklāma. Smukāks bildīts, varbūt. Jā, bet nu katrā gadījumā, un es domāju tā, labi, nu aizlido, apskaties, bet tur jau tad ir jāstudē, tur ir mentalitāte, tur ir arī docētāja labi zināšanas, varbūt kopīgas visā pasaulē jurisprudences jomā, bet nu tomēr ietekmē tas cilvēciskais faktors. Kā tas bija tas sadzīves elements, kā tu tur iejuties? Tas laikam arī ir viens no maniem talantiem. Nā, brīnišķīgi, tātad es jūtu, ka nekāda problēma nebija. Ne, man patika. Tajā brīdī, kad es braucu prom, man bija iespēja izvēlēties, vai es gribu tur palikt, un es teorētiski varētu palikt un noteikti dzīvot Čīlē vai arī atgriezties. Un tad gan man likās tajā laikā, ka tā atstarpe starp Eiropu un Čīli ir pārāk liela. Varbūt mūsdienās ar lētākiem lidojumiem, ar internetu ātrāku, ar Twitteri, ar visiem sociālajiem tīkliem. Man nebūtu tā sajūta, ka es esmu pasaules malā, bet tajā brīdī, jā, tas bija viens no iemesliem, kad es sapratu, ka es dzīvoju ļoti tālu no visa. Bet kas ir tas, kas no Čīles tev pietrūkst Latvijā? Ir kas tāds, kas liekas, ai, būtu labi, ka arī pie mums te būtu? Nu, protams, izņemot jauno gadu, siltās stoņos un tā. Bet tas ir tik forši. Ne, ir ticu, palmas, es ir salūts, ir jaunais gads, tu var iebrist okeānā. Labi, okeānā, Latvijā, nu, to nekad nevarēs izdarīt. Tas es ceru, ka nenotiks, ka mums Baltijas jūra paliks, labi. Nu, labi var iebrist jūrā, bet vienalga. Tas, protams, man pietrūkst cilvēki, kuri varbūt ir temperamentīgāki, jo es domāju, tas ir tas, ko man cilvēki arī norāda, ka es varbūt esmu pārāk temperamentīga priekš ideja latvieša. Es vairāk iemācījos žestikulēt, es vairāk iemācījos cilvēkiem pieskarties, viņus paraustīt. Man nav tā tendence 3 metru distance. Nu, mums bija 2 metru distance, mēs to visu esam jau apguvuši un visu esam dzīvi. Jā, protams, jāpiekrīt, ka temperaments Latvijā dažreiz ir ierobežotāks, saukšies to tā. Atkal no otras puses saprotu, ka mīnus grādos arī ziemas laikā, nu, pārāk ar apķeršanos arī neaizrausies. Bet tas, ka tur nav mīnus grādi, tas nenozīmē, ka tur cilvēki nevalkā cepurs, jo tad, kad ir plus 2 grādi, viņiem saust, un viņiem ir augsti, un viņiem nav dubulto logu, un es savā dzīvē esmu daudz vairāk salus valstīs, kuras ir siltā klimata valstis. Man jautāja Spānijā, vai mēs Rīgā staigājam ar 2 biksēm ziemā. Un ko tu atbildēji? Es domāju, ka man apgriezās acis otrādāk, un es teicu, nē, arī tad, ja ir mīnus grādi, ir bija zaudums svārki. Bet es tiešām, nu, varbūt bērnībā velku zeķu bikses un vēl bikses pa virsu. Bet, nu, viens cilvēks, tāpēc nestaigā dubultās biksēs, bet, nu, ja nav centrāla apkuras, ja neapsilda sabiedrisko transportu, tad es saprotu, ka arī man ir augsti un es esmu 10 smagas saslimusi Spānijā, tieši sasaldējusies, jo es esmu pieredusi, kad atnākot mājās ir silts, ienākot studijā ir silts, visur ir silts, bet ar biezajām tām akmens flīzēm, biezajām sienām, kur cilvēki domā, kā savus mājokļus padarīt vēsus, tad, kad ir plus 35 grādi, viņam tajā īsajā
ziemas periodā, ko mēs nesaukt par ziemu, un tur ir augsti, un jā, nav tā, ka tas neiet. Tas vienalga, cilvēki ir ļoti dzīvespriecīgi, un tas temperaments vienkārši ir viņa būtība, kad viņi tās emocijas izliek uz āru. Nu, jā, jāatzīst, ka skaidrs, ka katram cilvēkam ir kaut kāds iekšēji, varbūt tā salīdzināšana, nu, pie viņiem un pie mums, un skaidrs, ka mēs par regulārajiem karstuma viļņiem, kas būtībā ir patstāvīgs stāvoklis dienvidu zemēs, mēs par to tā neaizdomājamies, ka galgalā skaidrs, ka tas arī ietekmē viņu domāšanu, siestas, ja nemaldos, posums, jā, kas arī ietekmē dzīves ritmu, kad tad īsti cilvēki kaut ko vispār dara un kad viņi kaut ko vispār var padarīt kā cilvēki. Tas, tāpēc, protams, ka tu sarunā, piemēram, tikties Čīlē, tad tu zini, ka tu iesi pa to ielas puse, kur ir ēna. Ja tur ir bišķiņ jābūt trakam, lai plus 35 grādos viens otru ietu satikt pa ielu, un kāds iet pa to ielas pusi, kur tajā brīdī ir 5 stundas pēc kārtas spīdējuši saula. Bet visnotaļ jāatdzīst, ka tā šķiet ir pozitīva pieredze, manuprāt. Kā tu vērtēji visus šos braucienus un arī studijas, un tagad Latvijā liec lielu plusu tam visam, kas ir bijis. Čīlē vai vispār? Es laikam likšu tad jā, vispār. Jo jebkura pieredze jau, nu, pilnveido, palīdz arī varbūt šeit Latvijā dzīvojot. Nu, bet es domāju, ka es nevarētu dzīvot Latvijā, ja man nebūtu iespēja arī aizbraukt. Man patīk gan aizbraukt, gan patīk atgriezties. Bet tam ir jābūt tādā līdzsvarā. Ja es neesmu pārāk ilgi aizbraukusi, es arī tāda neapmierināta kļūstu. Nu, jā, varbūt vienkārši tas ir tāds, jā, organisms prasa kustības. Jauna pieredze, jaunas cilvēkus, jaunas emocijas. Man tas ļoti uzlādē. Man patīk citas kultūras, patīk saprast, ko cilvēki ēd, kā viņi dzīvo, kā viņi izklaidējās. Par to, kur tu aizbrauc, nu, to mēs varam apskatīties Instagramā. Dažas varbūt ne pārāk daudz, bet tomēr tur ir fotogrāfijas un Instagram arī ir. Instagram adrese ir ar vīno tavs vārdu. Bet tikko ieskanējās vārds, kas vedina jautāt par vienu no, manuprāt, interesantākajiem taviem piedzīvojumiem. Es to varētu pat teikt par ilgtermiņu projektu, es to varētu nosaukt. Vīnotava. Un jau no 2012. Gada tu dalies ar receptēm, padomiem, tas viss ir arī ar fotogrāfiju, kas, manuprāt, arī ir diezgan būtiski piedienu gatavošanas, bet tur man jāsaka tā, ka zināmā līmenī, un es lieku uzsvaru uz vārdu zināmā līmenī, mēs jau visi kaut ko varam pagatavot. Bet tad ir tas nākamais līmenis, ka tu esi gatavs ar to dalīties, un ne tikai draugu vidū, bet publiski. Un tu tos cilvēkus, kuri to lasa, jau faktiski neredzi. Tu, protams, varbūt apsties statistiku, cik tur simti izlasa vai neizlasa. Tas taču ir risks. Būt publiskai blogerei par ēdieniem. Vai arī tu to tā neuztvēri sākumā? Bet tas projekts tā sākumā neradās. Tas projekts radās kā iespēja veidot recepšu pierakstus. Jo, kā es teicu, tad, kad es biju Čīlē un tad, kad es sāku braukt uz ārzemēm un kādu laiku tur dzīvot, tad nebija tā iespēja lēti piezvanīt, vai paņemt man līdzi pavāru grāmatas, man, un tad es esmu kaut kur aizbraukusi, un es domāju, es varētu to pagatavot, bet es tagad īsti neatceros to recepti, un tad zvanīt uz mājām un stāstīt, ai, apskaties, tur tajā un tajā skapī man stāv tā un tā pavāru grāmatu, un tur pie tādas fotogrāfijas ir apmēram tā recepti, man vajag tagad zināt, ir ļoti nērti, un tad es sāku pierakstīt, tās receptes, kuras es pati gatavoju, kas man garšo,
kā tādu iespēju, lai es varētu viņus izlasīt un pagatavot vienalga, kurā pasaules valstīs esmu, jo, jā, es cenšos pati gatavot, arī tad, ja es esmu kaut kur ilgstoši aizbraukusi. Protams, ir valstis, kur man patīk aiziet un paēst vienalga, vai tas būtu ceļmalas kroziņš, vai tā būtu kāda kundze, kas gatavo vai restorāns, jo tad es varu iepazīt to kultūru un saprast tos cilvēkus caur ēdienu un to, ko viņu ēd un kā viņi gatavo. Bet, protams, ja es kaut kur strādāju, tad es, jā, es pati sev gatavojies. Man tā nav problēma. Tad faktiski var teikt, ka tās tādas piezīmes, kuras vispirms priekš sevis tu sāki veidot. Jā, sākotnēji tas bija. Un tad nākamais solis? Nākamais solis, es domāju, acīm redzot, tad tu kādu recepti uzzināji, tā tad bija jātulko, jātulko latviski, jāeksperimentē. Kāds bija šis posms? Lai to rādītu, to jauno recepti publikai, kas lasa latviski. Jā, bet vispār man ir tā, ka es valodas ļoti, sākumā ļoti daudz mācījos tieši no pavārgrāmatām. Tas bija, tas visās valodās, laikam izņemot katalāņu pirmās grāmatas, ko varētu teikt, es esmu izlasījusi mācoties valodu, jo tas ir mans hobijs. Vārdu krājums ir diezgan ierobežots, tur nav jāzina visā dažādās nozarēs daudz vārdu. Pagatavošanas tehnika to apmēram saproti, ja tā ir zupa vai tas ir sautējums un ja pavārgrāmatā ir bildes. Un tā es sāku lasīt, un man pirmās grāmatas valoda apguvē ir tieši pavārgrāmatas. Es zinu, ka citu lasu bērnu grāmatas, jo tur ir vienkāršāka valoda un un saprotamāk, bet man pirmās ir pavārgrāmatas. Un nodara arī veikalā. Un nodara daudzās jomās, jā, restorānā, veikalā. Bet tomēr, es par to publisko pusi. Man liekas, ka tas ir tomēr diezgan liels izaicinājums. Gatavot, aprakstīt un tad arī publicēt. Tā, lai daudzi to redz. Jo tā ir sava misija. Es esmu gājusi kursos, jo šī joma man pašai ir svarīga, jo es zinu, ka ir cilvēki, kuri bez kaut kādiem aizspriedumiem var nepareizi turēt nazi un televīzijas šavā rādīt, kā viņi pie pirmās neuzmanības sev iegrieztu pirkstā. Un tas tāds ekstrēms piemērs par iegriešanu pirkstā, bet, protams, manierēm jābūt, tur es piekrītu, un, bet tā kā no otras puses jāsaka, vairāk vai mazāk mēs esam sabiedrībā, kurā, nu jā, katrs dara, kā grib. Jā, bet es domāju, ka tajā brīdī, kad tu to dari publiski un rādi cilvēkiem, viens ir tas, ka tu parādi, ka tu nemāki turēt pareizi nazi rokā, tā ir viena lieta, bet tajā brīdī, ka tev tūkstošiem cilvēku seko un viņi uzskata, ka tā var darīt, tas ir pareizi un viņi to mēģina nadarināt, tajā brīdī man vismaz ar manu paškritiku ir tā sajūta, ka o, nē. Jā, slikts ja. Piemērs tas faktiski ir, kas ietekmē arī tad, nu jā, publikas uzvedību. Viena lieta, tā tad atkal es atgriežos, man tas, nu, man vīno tā vienkārši liekas interesants, ka cilvēks dalās un tad lasa un acīm redzot tev arī ir ik pa laikam kāds uzraksta kaut ko, un cilvēki ir dažādi. Tas ir tāds, varbūt tāds sadzīviskais līmenis, bet tev taču ir tas vārds gastrodiplomātija. Uji, kas ir gastrodiplomātija? Jo es esmu redzējis bildes, kur tu esi ar vēstniekiem kopā. Kā ir ar kopā ar vēstniekiem gatavot ēst? Piedod, es izmantoju varbūt ļoti vienkāršu vārdu ēst. Bet jūs jau noteikti īpašs ēdienas izvēlaties parasti. Arī tas ir viens no projektiem, kas sākas, varbūt, es negribu teikt nejauši, noteikti ne. Es vienā brīdī sāku arī rakstīt, es sāku rakstīt dienas ēdieniem. Man uzrunāja Sauci Smiļģa, arī laikam izlasot manu blogu. Jo vienā brīdī man arvien vairāk parādījās tās manas pieredzes, kuras esmu
bijusi citās valstīs, un viņa bija nolūkojusi mani, lai ar to dalās ar lasītājiem žurnālā. Un tā tas pamazām jau dienas ēdien jau vai cik gadus vairs neiznāk. Bet, jā, man interesēja vienā brīdī arī vairāk varbūt rakstīt un stāstīt, jo parādījās atgriezeniskā saite, un cilvēki man ir rakstījuši privātas ziņas un jautājuši, un tas man liekas, ka varbūt tās es varu tiešām arī kādu iedvesmot un parādīt, ka var gatavot savādāk, ka tam būtībā, kas ir tāds ikdienas rituāls, jo mēs visi ēdam un mums visiem vajag gatavot, kā to darīt labāk, kā to darīt garšīgāk. Un tas vienā brīdī, tas man aizved pie jaunām pavārgrāmatām, tas man vispār ir aizvedis pie dažādiem interesantiem cilvēkiem, kā piemēram uz Cēsu viduslaiku pili. Un vienā no šādiem pasākumiem es arī iepazinos ar vēstnieku, un tā mums radās sadarbības projekts, kas pēc tam izauga ar citiem vēstniekiem. Un, vai vēstnieki tā kā labprāt ļaujas, ka viņus uzaicina, vai viss ir gatavi gatavot publiski? Jā, tur jau arī ir savi triki. Ā, kā tu piesaisti, bet... Nē, arī tas, kā viņi gatavo. Protams, bet mūsdien pasaulē jau ir ne tikai vēstnieki, bet arī vēstnieces. Tev ir kāda, jā, tas varbūt nebūs gluži diplomātisks jautājums, bet tavi novērojumi, kā tev liekas, ka diplomāti vīrieši vai diplomāti sievietes vairāk uz to gatavošanu, vai viņi vairāk aizraujas, kad viņiem tas jārāda? Nu, ēdiens diplomātijā ir bijis klātesošs no neatminamiem laikiem. Un Britu vēstniekam ir ļoti jauka grāmata par diplomātiskām dāvanām, kur diplomātisko dāvanu vidū ir arī, piemēram, Šveices sirs. Un tā ir bijusi dāvana, un tas ir produkts, kas ir novērtēts kā tā, ar gardēdības kvalitāti, bet tas arī produkts, kuru var diezgan ilgi uzglabāt. Un līdz ar to tā ir bijusi dārga un cēlo dāvana. Tā kā arī dažādas dzīres un dažādi ar ēšanu saistīti pasākumi, viņi ir no neatminamiem laikiem bijuši. Un mūsdienās ēdiens, kā, ne tikai kā tāda identitāte, bet arī kā diplomātijas joma, ir pamazām sācis izdalīties atsevišķi no kultūras diplomātijas. Jā, protams, mēs arī cenšamies būt pieklājīgi un uzdāvināt kādam ārzemju viesim Rīgas melno balzamu vai, piemēram, Latvijas rupmaizi. Nu jā, tas ir, kas raksturo mūs, bet varbūt, protams, nebūs automātiski saprotams citiem. Ar to arī jārēķinās. Bet tāpēc gastro diplomātijā ir arī šis stāsts, ka tā nav vienkārši dāvana, ka tev uzdāvina, piemēram, asins das, un cilvēks nesaprot, ka nu, viņu augstu neviens neēdīs, ka viņi ir jāuzsildi, lai viņa būtu garšīga. Tāpat tās ir daudzas lietas, kas varbūt tās ir ar tādu specifiskāku smārdu. Jā, labi pateikts. Un līdz ar to ir šis stāsts, kāpēc un kā viņi ir radusies un kā viņi ir jāēd. Arī šie kultūras momenti, kas tam ir klāt, un es domāju, nu, franču diplomātijā tur ir daudz slāņu, kā franči pārdod savu gastronomiju, savus produktus, savu zemnieku veikumu, bet noteikti arī valstis, kas ir kļuvušas par tādiem turisma galamērķiem, kā piemēram Peru ir investējusi miljonus, padarot peruāņu ēdienus
ne tikai tādus, kur ir Michelin zvaigžņu restorāni, kas piesaista, bet tur esot Limā, tu saproti, ka jebkurā mazākajā restorānā viņš tevi vilina iekšā. Un tajā, lai atpazītu Peru virtuvi, tas ir bijis diplomātisks darbs. Pie tā mēs pieļauju iespēju, ka sūrs darbs. Jo nekas jau tik vienkārši tā viegli nenotiek. Nē, bet seviče ir ēdienas, kuru mēs pat Latvijā zinām. Labi, ieguglēšu, paldies par mājienu. Bet, protams, es saprotu, ka tev, kas interesējās par šo tematu, nu, arī blogā vīnotā, to jau var redzēt, ka recepšu ir daudz, un es pieļauju iespēju, ka tas viss turpināsies, bet vai tev ir kāds tāds, nu, sauksim to tā, zemes nostūrītis, kur tu gribētu aizbraukt, un ka tur ir tādi tie ēdieni, pie kuriem tu vēl neesi tik uzklāts? Teiksim, vai tev ir tāds sarakstiņš, un tur man vēl vajag aizbraukt, apskatīties, nogaršot? Nē, es laikam tā neizvēlos valsts. Es darba dēļ daudz ceļoju. Es vienmēr pirms tam izpētu diezgan sīki, kas tur no ēdienu vai dzērienu jomas ir ievērības cienīgas un kas man ir jānobauda, jāapskata. Bet bez sarakstiņa. Mēs bez sarakstiņa. Jā, labi, arī tā var gal galā, ja tu saki, ka var jau arī parādīties bez sarakstiņa kāds labs piedāvājums dzīvē. Vai ne? Virzamies uz mūsu sarunas noslēgumu. Jau? Jā, jā, laiks ir nežēlīgs un lai arī tai pašā laikā žēlīgs, jo mūsu saruna ir bijusi un tas arī ir labi, jebkura saruna ir notikums, manuprāt, un vērtība. Tu paudi savas domas ne tikai blogā vīnotavu, bet ir šis tas arī, ko es redzu tiešsaistes sociālajā medijā Twitter vai iepšu X un tādus kritiskus novērojumus. Es dažreiz lasu, tur jau nevar pārāk liels tekstus ielikt. Un pat varbūt skarbus vārdus tu dažreiz saki. Kāpēc tev ir svarīgs Twitteris un kāpēc tev ir svarīgi tur kaut ko vispār rakstīt un paust? Jo varbūt, nu, pietiktu ar to vīnotavu. Tas no tā būtu pozitīvāk, jā. Jā, iespējams, jā, kādam pozitīvāk, jā, varbūt vispār var uz dzīvi skatīties kā uz tādu pozitīvu pasauli, kurā it kā nekā cita nav. Arī tā mēdz darīt cilvēki. Es domāju, ir būtiski iedvesmoties tomēr no pozitīvā un skaistā. Bet reizēm, kad viss nav pozitīva un skaisti, tad es arī varu pateikt kaut ko skarbu. Bet šis skarbums, protams, es pieļauju iespēju, ka visdrīzāk arī nāk no tavas dzīves pieredzes, ka tu vari salīdzināt un tev ir dzīves pieredzes citās valstīs. Vai arī tu tā nekad nesalīdzini Latviju ar citām vietām? Es domāju, ir atšķirīgas situācijas, atšķirīgi. Nē, protams, varbūt tās vairāk ir kopumā jau dzīves pieredze. Dzīves pieredze, talanti, tehnisks eksperiments ar sarunu. Tu minēji pirms mūsu sarunas, ka tev diezgan būtiska Omulība, es pat pierakstīju omulība un vārds omulība, ko es piedāvāju izrunāt kā omulība, arī varbūt omulība. Linda, vai ir kāds talants, kur tu gribētu sev iegūt? Nē, ir talants, kurš man nebūs, ko es tiešām uzskatu par brīnumu, jo es neesmu muzikāla. Tas ir kaut kas, kas man pietrūks no tā, ko visiem latviešiem saka, kas ir. Es tiešām varu klausīties ārfu vai aiziet uz operu vai dziesmu svētkiem, bet man savu laiku palūdz aiziet no kora, pat tad, kad viņš bija obligāts.
Jā, es saprotu, tā talanta man nebūs. Bet es tiešām, man ļoti patīk klausīties mūziku tā. Aiziet paklausīties, un tad es spēju novērtēt, ka tas ir talants. Lai gan es pat nesaprotu, varbūt reizēm vai nospēlē šķībi. Manuprāt, šī ir viena no labākajām atziņām, brīnišķīga atziņa mūsu sarunas noslēgumā, jo spēja saprast to, kas tev nav, bet novērtēt to, kas citiem ir ļoti, ļoti nepieciešama, es uzskatu, mūsu sabiedrībā kopumā, un mēs katrs pats sevī varētu attīstīt šo spēju, saprast, kas mums ir, un priecāties un novērtēt par to, kas ir citiem. Paldies par sarunu. Tā Paldies bija tev. Brīnišķīgi, ka tu biji gatava riskēt un nākt uz pirmo raidījumu, meklējot un atrodot talantus. Un meklējiet internetā, un līdzīgi kā jūs atradīsiet raidījumu ierakstu, meklējot un atrodot talantus internetā, tad meklējiet un atrodiet talantus sevī, citos, un lai laba veselība un līdz nākamajai reizei. Visu labu!